Sveiki! Kārtējā volejbola tīklos viens viens raidījumu podcastu esam uzaicinājuši kārtējo viesi. Šodien studijā pie mums ir Hermans Egliskalns. Sveiki! Jā, īstenībā skatījos ilgi, domāju, kas ir tavis tādi skaļākie, varbūt izcīnītie, nezinu, tituli vai individuālās balvas. Viena individuāla balva, es gan zinu, ka tu vienreiz esi kļūsi MVP Somijā vēl tālajā. Jā. Tas, laikam, pirmais tavs gads bija vispār aizbraucot. Nē, tas bija otrais gads. Pirmo gadu mēs tur zaudējām ceturtdaļu finālā, un tad otro gadu. Es tāpat jau pirmo gadu arī ļoti labi spēlēju tur Somijā, bet tas otrais gads bija tas, kur mēs tur izšāvām un uzvarējām visu. Un tad sākās tavu karjeru uz augšu, ja? No apmēram, jā. Tā arī bija. Bet tā palielam jau tādi individuālie. Nu, Francijā bija viens no labākajiem skoreriem, jā. Tad, Sezonas griezumā, tad arī viens no labākajiem servētājiem, bet tā tur. Tad pagājušajā gadā, kad čempionātu uzvarējām, tur arī finālos tur ļoti labi nospēlēja, bet tur tieši nedava to MVP balvu. Tur jau tā kā rokas jau berzēja, ka būs. Jā, pēram, jā. Bet nē, tas jau. Tas jau, Bončiņš, laikam galvenais jau izcīnīja to titulu, komanda izcīnīja. Tieši tā. Jā, un tas ir galvenais, kā tu vispār iesāki to volejbola stāstu, savu pagaidām vēl ceļā vēl esi, bet kā tu vispār sāki volejbola spēlēt? Kas tev aizrāva, nezinu? Nu, kā, no sākuma bija tā, ka bija diezgan aktīvs puika, jā, no bērnības un viss, bet tā kā bija augumā ražens, tad pirmā ideja bija vecākiem, ka iešu uz basketbolu, ka basīti spēlēšu. Nu, tad mēģināju tā. Aizgāju uz vienu klubu pamēģināju, uz otru klubu, basketbola klubu, bet nu, kaut kā neiepatikās. Nu, kā tā atmosfēra un viss. Nu, nebija mans vienkārši. Basketbols ir zīmuļi, ja? Kā parasti saka, visi zelta paudze, ja visi baigi zīmēs gribēs. Nu, apmēram tā, jā. Tur atnāca, kā vecākiem jau nebija tā, ka mēs tur baigi daudz naudas un tā. Un, es atnācu parastajās tur viegli atlētikas, tur krosinās vai kedās, jau neatceros. Un tad viss sāk skatīties, kas tās pa botām, bet tas jau nav basketbola, te jau nav basketbola apā, ko tu dari. Jā. Mēram, nu tā nebija beigi patīk. Jā, nu es mēģināju tur izlaist tos treniņus, neiet tik pa laikam un tā, un tad vienkārši atmetu un viss, bet tā jau zināju, ka kaut ko jānodarbojās, un vecāki arī tā spied, un arī kā bijušie sportisti, tā ka nu, kaut kas jādara, jā. Un mammai draudzene, ko viņa mācījās universitātē LSPA, viņa bijusi volejbolista. Jā, un viņa gribēja savu dēlu, nu, lai dēls aiziet patrenējās Aurorā volejbola skolā. Un tā kā mēs tur to dzīvojam. Tu pats Rīdzinieks? Jā, Rīdzinieks, jā. Esmu Rīdzinieks, jā, no Pārdaugas, jā. Nu, un gribēju, lai es arī pamēģinu, varbūt arī kaut kā aizies, un tā kā biju tuvu mājām, nu labi, okei, aiziešu uz treniņu, pamēģināšu. Un aizgāju, tā arī palika. Un aizgāju, jā, un tā arī palika. Bet uzreiz, kas vēl pirmais treneris, bija tu uzreiz tik pie? Bomiņš, jā. Uzreiz pie Bomiņa aizgāju. Jā, un viņš uzreiz saprata, ka šo puiku vajag. Nu, nebija tīri tā, tur es arī man tā bumu caur rokām tur kritu un tā, un nebija viss tik ideāli, bet vienkārši bija viens tāds treniņš, kur es atnāku un man bumu kaut kur izkrīt, aizripo kaut kur tā, un tas te, un viens puika vienkārši paceļ bumu un man iedod. Jā. Es tā, wow. Salīdzinot ar basi, ka tev nekad neviens to bumbu jādod. Aizspert vēl tālāk, skrien pakaļ, ņem še vēl uz priekšu. Jā. Es tā, wow, super. Tur jāpaliek, jā, tur normāli džeki, viss tā. Nu jā, un kaut kā ieķērās, un tad pāris treniņi, pāris mēneši, tur kaut ko patrenējos. Tas bija pavasars, nu, 2002. gads. Un kaut kā patrenējos vienu treniņu atnāk un kaut kā visu aizgāja. Piespēlīti, tur kaut kur uzbrukums, servīti. Bet pirms tam tev nekāds sakars ar volejbolu nebija? Nē, tu nebija tā, ka tev teica vecāki, tev nodarbojas ar sportu, viņi ar ko nodarbojas? Teica man džudists. Jā. Un mamma gan airētāja un peldētāja. Tā kā nē, volejbolas. Bet īstenībā augumā ražens, tev vecāki ir augumā ražens? Nē, tētis man ir 1,86 m, 86 m, mamma
1,74 m. Un tā kā normāli, nav tā, ka no, nu, riktīgi. Bet tu graži. Vienalga izdod, tu arī brāls ir 2,08 m. Jā, 2,08 m. Vēl bet divi tādi lieli. Kaut kāds gēnu miks, droši vien, es nezinu, kaut kas tāds. Un pie pareizi uzturs un svaigs gaiss un redzēt uzreiz ir 2 metri pāri. No, pēram, jā. Tu tiesāki volejbolu, bet tu vairs tu nepievērsies nekādam sportveidam. Tu saprati, aizgāji visu volejbols, tev vairs neinteresē. Nemēģināju vēl tur kaut kādu to pašu džudo, nezinu, palausies. Nē, nē. Teic arī nekad negribēju, lai es ietu kaut kādu uzreiz salauzt džudo. Savus parasti ir. No, jā. Jā, uzreiz ir visāds traumas vēl. Jā. Bet tu traumas. Pieskārāmies, ka tu sāki īstenībā baigi insan, tu sāki vispār kā pirmais temps spēlēt, jā? Nu, tas bija laikam dēļ auguma varbūt? Nu, tur bija tā, ka tu biji baigi izstiepies. Pie Bomiņa bija divas grupas, mana gada grupa un tad vecāko grupu. Tur, kur Romāns sauš, starp citu sveiciens tev no Romāns. Ā, super, paldies, jā. Viņam arī, jā. Jā, jā. Tad, jā, jaunākā grupa, mana gada grupa, un tad 89. gada, kur arī Romas spēlē. Un jā, tad trenējos gan pie tiem, bet no sākuma tikai pie savu vecumu, bet tad vēlāk, kad sāk kaut ko labāk spēlēt, tad arī vecākiem sāk trenēties. Tā kā pie savējām, nu, vajadzēja iet vairāk uzbrukumā, kad var spēlēt. Nu, tādā vecumā, kad tu spēlēji tur no 4, kad tu aizēji, kad tu uzņem, tu sit, jā, un tad tie pirmie tempi, viņi nu, dabūn to bumbu retāk. Jā. Un sanāca tā, kā pie sava gada spēlēja kā pusīti, kā uzņēmējs, bet pie vecākiem spēlēja, tā kā tur bija džeki vecāki un labāk nekā es. Tur tā vairāk es to pirmo tempu spēlēju. Nu, baigi insani būtu, ka Kreilis pirmais temps. Mēs ar tevi tikko pirms tam runājām, kad vispār pasaules volejbola nav daudz pirmie tempi Kreili. Nu, es tā augstākajā līmenī es pat neesmu. Būtu būt insani pavērot, jā. Bet pieskaroties... Mazinājusies gals. Jā, uzreiz jūs īsos laikais gals. Bet insani pieskaroties tēmai, jo ceturtās zonas uzbrucējs, pieskaroties tēmai, vēl arī nacionālās izlases tēmai, nu, mēs tā ātri uzreiz ielēcam pie... Tu negribēji tagad pamēģināt sev kā ceturtās zonas uzbrucējs? Jo tagad ir tāda, vismaz es to redzu, ka te ir tāda diezgan laba produkcija diagonāles pozīcijā, tur ir 4 diagonāles spēlētāji bez mazā, visi laba līmeņa. Un trūkst varbūt tādi jaudīgāk, varbūt, nezinu, ceturtās zonas uzbrucējs, domās, man tagad visi rakstīs savu izziņas, ka... Bet tas jaudis varbūt pamēģināt. Es zinu, ka Edvards būtu pamēģināt. No Edvards grib, jā, viņam arī klubā tā Bet tu negribēji pamēģināt tā... tagad? No es jau visu kaut ko varu gribēt, tur jau arī no trenera atkarīgs no tā, ko kā viņš tev redz? Ko viņi redz un kā es domāju, tāpatās es būšu labāks. Bet tu arī sāki, pat es atceros, ka tu mūsu tie ceļi krustojas, kad tu atnāci pie spēlēt Cēsīs. Pie Cēsīs, uz volejbola klubu Cēsīs, jā. Un tevi jau tad Aigars Birzuls. No viņš gribēja, jā, es varu. Ceturtās zonas uzbrucēja tevi. Nu, no sākuma viņš gribēja mani kā diagonāli, nu, tipa redzēja, jā, bet tā kā tur bija Valjera Lamākins, jā. Viņš bija labs, tur nu, diezgan grūti bija kaut kā izkonkurēt. Un lai arī apvienot to, ka es tur varu uzbrukumā spēlēt kaut ko, tad arī kaut kā mēģinājām, bet tur jau ir vairākas pusīs, kur varēja spēlēt. Nu, bija mani jāesmu. Tu biji, jā, arī. Nu, jā, tu biji pavisam jauns, tu atnāci tikko sportsko. 18, 17 gadu. Man tās, jā, tikko var teikt sportsko, vēl tev pat Rīgas volejbola skola bija. Jā, pavisam jauns puisis, bet paturpinot varbūt to izlases tēmu šogad sakrā ar to, kad bija iepriekšējā sezona visiem tāda saraustīta, nogriezta. Var jūs tie, kad visi noilgojušies pēc volejbola? Jā, noteikti. Nu, noilgojušies, jā, tas ir pirmais, un tad otrais, tas ir, nu, tas, ka, nu, jābūt vienkārši akurātāk un saudzīgāk pret savu ķermeni, jā, tā kā 3-4 mēneši īsti volejbols nav spēlēts, nu, retikam tā gadās. Jā, labi, ka iesākām tur vienu mēnesi tīra fizisko sagatavotību, un tad lēnām tur ievilkās. Bet tā ir iespēja arī tie Eiropas kvalifikācijas turnīrs. Labi, tas vēl tāda iespēja, man tālāk, tiem spēlētājiem sarunās vēl dabūt kaut kādas klubus šajā situācijā, kad būs diezgan grūti dabūt. Tu esi dabūjis. Jā. Tu esi dabūjis. Tu jau to zināji, tieksim, pagājušā sezonas laikā, vai tas bija tikai tagad vasaras starpsezonā? Nē, es maijā parakstīju. Mēs mēģinājām ar to uz to Koreju tikt, un tur tā nesanāca, to Aziju.
Un tad jā, bija uzreiz tā vairāk varianti no Eiropas, un tad kaut kā izlēmām uz to Grieķiju. Izlēmāt, tas ir nav tikai tu neizlēmi sievu. Tikai sievu kopā. Sievu un menedžers vai aģents. Nu jā, aģents, bet tu arī izmanto aģentu pagalbu. Jā, protams, jā. Nu neviens tā, nu, sevi respektējošs un augstu līmeni spēlētājs bez aģenta. A, kas tev ir aģents? Džordž Matijaševič. Nu tāda aģentūra, LZ Sport. Nu viena no lielākām bolīgām. Jā, viņi ir. Bet, jā. Arī tu esi mēģinājis, neesi mēģinājis būt par... Es zinu, ka tu palīdzēji Romānam Saušam pagājušajā tikt uz Franciju. Nu, tā kā, nezinu. Nu, bet jā, tas ir vairāk kā draugu. Tā draugu, tu pats sevi redzi? Viņš jau labs spēlētājs, ko man tur izpalīdzēt. Tur nebija tā, ka baigi jāvalkās, jāstum. Nē, nu arī tas jau ir svarīgi, ja tev ir labas, ja tev paziņas un... Un tu pazīsti kādu treneri, kurš interesējās par spēlētājiem prasa. Tu jau neteiksi, nu, jā, man ir tur tāds cilvēks, kur es pazīstu, viņš labi strādā, labs džeks, labs spēlētājs. Tad arī tas arī tāds liels faktors, ne tikai, lai viņš vienkārši, nu, tur uz video labi izskatās, bet lai viņš arī būtu, nu, sakarīgs cilvēks. Ārpus laukuma? Jā, nu jā, jo visu sezonu kaut kā jāspēlē, kaut kā ar visiem jāsadzīvojas un tā. Tas bet tu arī... sevi kā menedžers, tu... man īstenībā es kaut kādā brīdī... Pieķēru sev pie domas, ka īstenībā latviešiem nav savu menedžeru latviešu. Jā. Bet tam jābūt būt tādam, kurš būtu ar vārdu, ar uzvārdu, jūs izspēlējis, kaut kāda karjera beidzas un tad pievērsies aģentam. Nu jā, ja tu gribi, es domāju, ka ja tu gribi aiziet uz kaut kādu nākamu, nu, uz tālāku līmeni, jā, tāpat kā tie aģenti strādā, viņi jau strādā tā, ka viņi visi sadarbojās viens ar otru. Un, teiksim, tas Džordž, viņš no sākuma viņš sāka tīra Franciju, un tad ja, lai sūtītu savus spēlētājus tur uz Krieviju vai Poliju vai Itāliju, tad viņš sadarbojās ar citiem aģentiem tur, teiksim, Itālijā, uz vietas, Krievijā, jā. Un tad viņi kaut kā sadala, no jā, viņi tur kaut kā sadala tās komisijas un tā, bet tur jau tāda mafija interesanta. Bet tā, ja tu pazīsti cilvēkus un jau tev kaut kāds vārds, tad jau kaut kā jau varētu bīdīt tos spēlētājus vietējos, bet tur jau es par to pagaidām kaut kā nedomāju. Vispār pagaidām, tev 29 gadi, kā liekas. Jā. Nu, tas jau 30 būs. Tu līdz būs 30, bet nu vēl kādus gadus 5 man tās var spēlēt. Nu, jā, veselība būs, jā, tad varētu. Jā. Veselība ir turās, tad... Apmēram. Jā, nu, tā plecs it kā nelido ārā, muguri it kā ok, ceļ arī. Tā kā, nē, tā pagaidām ok. Labi, pieskaroties pie tavas, nezinu, tās karjeras augšā iešanu vai to līkni, tu iesāki Latvijā, tu biji Ozolnē, tu biji Cēsis, un tad Somija, tu sāc ar Somiju. Somija, jā, Somija. Tu nospēlēji tur divas sezonas, jā? Divas sezonas, jā. Un pēc tās otrās, kur tu izcīni MVP, tev ir piedāvājums uz Beļģiju. Jā, nu tur arī tā interesanti bija, jo tas aģents, kur es parakstīju no sākuma, jā, kad Somijā spēlē, viņš redz, nu labi spēlētājs, potenciāli varētu kaut kur spēlēt. Un tāds Nīse Hutunens, jā, Soms, man liekas, Roma viņa strādā, un tad arī daži, man liekas, pirms tam daži arī latvieši strādā. Mm. Un viņš bija kopā to Džordžo, to, kur es strādāju. Jā. Es atvinājos. Džordžu, kur es strādāju tagad. Nu jā, un es ar viņu parakstīju no sākuma. Bet tā kā viņi strādā kopā, pēc tam viņi izšķīrās. Un tur arī, tur tāda mafija viņam notiek. Jā, bet viņš vairākoties, viņš man izpalīdzēja arī. Un tas treneris no Beļģijas, kas tagad ir tas Vitals Hainens, kurš Perudžā strādā jā. Un pasaules čempions. Tas arī bija viņa faktors. Tas bija viens no faktoriem, ko mēs izvēlējies tajā brīdī tieši uz nauku iet. Nu jā, viņš mani tā izskatīt ir kaut kur... Pamanīja un tā. Jo Beļģiem jau tajā laikā, no ko viņš spēlē, viņi spēlēja Čempionu līgā, tur bija laba iespēja tikt izspēlēties, un tur bija diezgan jauns sastāvs. Jā. Paldies, tur viss tad jaunieši, tad man tās jauniešu bāzes tāda jā, viņam, ar perspektīvu. Viņam tāds modelis ir tāds, ka viņam labs treneris, viņam apkārt volejbola ziņā viss ir sakārtots, un tā kā augstākajā līmenī Eiropā. Es skatīties līdz šim momentam. Kuras spēlēs, tas, nu, tas ir viens no tā, nu, no labākajām variantiem, jā, organizācijas ziņā, tur gan fizioterapija, gan zāle, visi, nu, visi tieši pakārtots volejbolam tā, lai tev, nu, vispār nevajag ne par ko domāt. Mīnus vienīgais, ka viņi paņem tos jaunos spēlētājus, jaunos perspektīvos, kurus var attīstīt, un nekādas, nu, zvaigžņu tur īsti nav. Un ne īsti daudz viņam maksā, bet tie jaunie spēlētāji, viņi dabūna iespēju paspēlēt
Viņi arī grib sev pierādīt, laikam vairāk grib, nu, ja viņi perspektīvā domā par volejbolistu kļūt, tad laikam tas ir labs tāds modelīts, kad arī pats spēlētājs baigi raujās. Viņš grib sasniegt, mācīties. Jā, nu, man paveicās, ka man gan aģents, gan tāda cilvēka apkārt bija tāda sakarīga, kur arī varēja izpalīdzēt un kaut kā man ielikt pareizajā virzienā. Un tā, var arī pateikties viņam, ka, nu, ka tev paveicās, visi... ka daudz arī tāds veiksmes faktors ir. Mēs ar tevi bijām runājuši, bet īstenībā varbūt kāds, tev bija interesants faktors par fakts, par, kad tu spēlēji pie NN, kad viņam bija atkārtošanas video, jā, tā kā tests pēc tam jānoskatās video. Nē, nu video nebija atkārtošanas, nu viņš rādīja viņš video. Viņš vien noskatās un pēc tam bija jāatbildi mums, mums ir video analīze, jā, tad pirms katras spēles, katram ir tāda kladīta, kur jāpierakst tur visi virzieni un tā, viņš tur iedod tos papīrus ar volejbolu. Laukumiem, tur tu pats zīmē tos virziens un tā. Nu, viņam tā teorija bija tāda, ka tu, ja tu ieraksti pats, tad tu vairāk atceries. Vairāk atceries? Jā. Nu, kaut kur viņš bija izlasījis tā, ka vienkārši izlasi, tu atceries tur kaut kāds, pēc kaut kāda laika, tur atceries kaut kāds 20-30%, ja ieraksti pats to visu, tad atceries apmēram kaut kāds 70-80%. Vesel zināt ir apušā, jā. Tur visam. Labi, tu pēc... Un tad dzertuvē pirms treniņu viņš... Eksāmeni. Viņš taisa eksāmeni, jā, viņš tur prasa, Geri, nu tā, kas tev tur jātaisa, tur ciet tādā situācijā, kas tur jādara tā un tā, un katram viņš tur prasīja dažas jautājumas. Nu, tas jau īstenībā bija tīri okei. Nu jā, tāds no pieredze ziņa. Pēc tam tu pēc Beļģijas, tu... Pēc tam tālāk, kas tev seko? Francija, Šamon. Bet tā bija B2, pat uzreiz augstākā līga. Un tur, pagad, tu biji viens Latvijas tajā brīdī? Tur bija, vai iepriekš? Mēs ar Denisu Petrovu spēlējām kopā. Pareiz tajā pirmo gadu, jā. Jā, jo iepriekšējā gadā viņi man tā spēlēja, gan Lamakins tur bija, gan Zavarotnijas nebija. Man liekas, tas bija tas kaut kāds divas vai trīs sezonas. Jā, tad jūs jau tur augstākā līgā. Tad tu ar Denisu Petrovu esi satāties ne tikai visu laiku izlasē. Jā, viena sezona arī nospēlējām kopā, jā. Nu, tas jau ir tādā kontekstā, izlases kontekstā ir daudz vesela sezona. Kopā viņš jau tev jūt. Nu jā, ja mēs tagad sajām kopā un spēlējam, tad tā saspēle ir... Apmēram, nu, vieglāk viens otru atrast, jā. Nu jā, tad Beļģija, šo man tad ir interesanti, ka tev ir 15-16 gadi Olympiakos. Jā. Kur jā, tu, tad... principā, atgriezies tagad. Tā jau no noslēgums, ka tu esi parakstījis līdzi, ka atkal atgriežoties. Jā. Kāpēc tieši šis klubs, kāpēc šajā laikā tieši tagad viņi... Tagad vai toreiz? Toreiz varbūt tas bija tāds varbūt solīts jau tāds uz priekšu. Varbūt, nē, nu, te... tas bija vairāk. Nē, man tur bija traumas. Francijā un man tām kājām bija problēmas, tas bija tieši tas starposms, tas otrā sezona, 14-15 gads. Jā, 14-15 gads. Jā, man bija traumas Francijā un tad sezonas vidū izlēmām, ka es nu, pārtraukšu līgumu un braukšu mājās veseļoties. Un kaut kā pirms tam mēs runājām ar Mārtiņu Pļaviņu, ka varbūt kaut ko biču uzspēlēsim un tā, ka Aigars tobrīd vēl bija treneris. Bet tas bija tas starposms, ka tu pabeidzi to klasisko? Nu, tā kā paņem, domāju, pauzīti? Es jau nedomāju, ka es tur pabeigšu, jā, kaut ko. Nu, vienkārši tās traumas vilkās vienkārši viena aiz otras. Tur man kājā muskuļi plīs un es īsti, nu, zini kā, kad tev traumējies, tad visu laiku traumējies un tu īsti nedabūn to, nu, jau prieku pat spēlēt un trenēties, ka tu visu tev vienmēr... Visu laiku ārstējies. Jā, visu laiku ārstējies, tev visu laiku pat baili, tu izēji laukumā, tu tā un tā. Vajadzīgi vienkārši vajadzēja kaut kādu pauzi uztaisīt. Un tad bija neliela pauze. Tad tu atgriezies uz Latviju? Uz Latviju, jā. Tad mēs sākām ar Mārtiņu trenēties. Un tas īstenībā arī tāds interesants, jā. Kā reiz domāju, pieskarties pie pludmos, redz, kā mūsu visas organizas sapulstā. Bet ar Mārtiņu un Aigaru mums jau pirms tam bijusi runa, ka es, ka varbūt apvienosimies un spēlēsim. Bet kas bija pa iemestu? Tāpat viņi man atļaus spēlēt zālē sezonu, tad pa vasaru. Tikai pa vasaru pievērsties pludmos volejbolu. Jā. Bet labi, tu atgriezies, tu tā kā to saproti, tas tā kā veselībai tev bija vajadzīgs vairāk tā kā atjaunošanās, iet atpakaļ ritmā, tā pludmala, tās smilgas? Nē, nu bija runa, ka mēs spēlēsim, vienkārši viss tā sakrita. Ka man tā sezona ātri kaut kā beidzās ar to traumu, un tad viss sakrita kopā. Es izveseļojos, man tur ļoti palīdzēja lovā gan fizioterapeitiem tur pastrādāt un kaut kā atrast atkal savu to, nu,
Harmonija, harmonija ķermeņa, kā viss sadzīvot kopā. Jā, jā, jā. Un klausīt tā cielīts šodien, es jau parunāšu tev šodien. Nē, tā kā ieklausīties sevī mazliet un saprast, kas man īsti nav kārtībā. Un tā, varbūt kaut ko tā nedarīt tā, kā tu līdz šim. Jā, jā, kaut kā pareizi. Nu, kā no profesionāļiem vairāk uzzināt, kā un kā dēļ, un ko labāk darīt, ko stiprināt, ko tieši tur vajag. Un tu sācis pludmālu spēlēt. Jā, un vienlaikus es izveseļojos, un mēs sākām strādāt lēnām pa lēnām tur Osendā, Olimpiskajā centrā, pa ziemu jau tas sanāca ar Mārtiņu. Un kaut kā tā, to bīču tur sanāca tā. Tu pirms tam biji bīču spēlējis? Jo, jā, arī, kad... Tur nebija tie jūs U braukājis? U, jā. 16 braukāji arī, bet tu... Nē, U 16 tur nebija, man liekas, 18 es netiku. Mm-hmm. Un tikai no U19 pasaules. Bet kas tev bija pārējais pirmais? Nu tā, starptautiskajā līmenī ar Romānu saušu. Mēs pirmo reizi nospēlējām U19 Katovice, Mislovice. Jā. Jā, tas ir jā, Polijā pasaules čempis. Tas bija 2000, man liekas, 7. Gads. Vai kā? 9. Man liekas, palikām. Jā. Un tad tu neredzēji sevi? Nu labi, tu tur junioru vecumā. Nu, tagad daudz, ja tu teici, junioru vecumos pamēģināji. Tu junioru vecumā nebija domājis palikt tomēr pludmales volejbolā? Nu, tobrīd vēl nebija tā, ka nu, volejbols bija tik attīstījies, ka mums tur visi spēlētu pasaules līmenī un nebija tā, ka tur... Nebija tie priekšgājēji, kas tagad, nu, tiksim, kas mēram, tagad ir? Jā, un tā struktūra arī nebija viss tā pakārtots, tā kā tagad iespējas visiem trenēties. Tātad ir ziemā iespēja trenēties? Kad nu jā, tagad visi var trenēties, cik vien grib, kā vien grib, un tā. Tagad ir vieglāk, ja tu gribi, tev ir vieglāk. Bet tobrīd, nē, tas pludmales volejbols, tas bija tā vairāk pa vasaru, lai palikt formā un tā. Un vasaras nometņu laikā arī mēs tur spēlējām to bīču. Un vienkārši arī toreiz 13-14 gadu man bija. Tur Aigars pamanīja man kaut kā Birzulis, jā, viņš Murjaņo strādāja. Un piesaistīja vasaras laikā Murjaņos tur trenēties ar tiem pludmales kandidātiem tā un tā. Un kaut kā uz to U19 ar Romānu aizbraucām, nospēlējām. Kaut kā mazliet es to esmu spēlējis. Sataustīju, zināju, kas es tāds ir pirms tam, kad tu aizgāji Mārtiņu. Bet tas galvenais motivators spēlēt ar Mārtiņu uzsākot. Nu, Mārtiņš toreiz bija tā kā pārnieku meklējumos, viņš tur vienu, otru, tad gāja. Tas galvenais bija olimpiskās spēles tev pašam? Nu jā. Tas laikam ir galvenais. Tas bija tas, no kā dēļ tad spēlēt vienkārši. Nu, vienkārši spēlēt nebija jēga, un arī Mārtiņam bija tāda ideja, ka viņš jau gribēja sasniegt augstāko rezultātu. Tur arī tu tiecies līdzi, ja tu ir līdzi tam mērķiem kopējiem? Tiem mērķiem, jā, kopējiem. Bet tam viņš jau bija gribējās, protams, ka ambīcijas jau arī ir. Jā, bet nu, jā, primārais bija tā, ka es izveseļojos, un tad mēs sākām spēlēt, bet nu, tur jau tā sanāca, kā sanāca. Nu, ko... Tu pabeidzi, tā kā, zini, varu pabeigt ar tādu pacilātu garastāvo, kad, nu, jā, es izspēlējos, man viss patīk, viss baigi forši. Tu aizgāji no pludmales volejbola ar kādu, kad tu... No, velti laiku iztērēji, kad, nezinu, tu tur kaut ko jaunu ieguvi priekš sevīm, ka tu tomēr viss bija baigi labi priekš sevīm. Nu, tādā, ja pastāsti perspektīvā, tādā klasiskā volejbola, nu, tad kā labi savu kārtībā veselību, jā. Tu viņu tā kā nostiprināji un aizgāji pakaļ klasisko spēlē. Nē, nu, ja skatīties retrospektīvā, nu, tā es neteiktu, ka man tur baigais prieks, ka es tur paspēlēju un aizgāju. Jā, protams, gribējās sasniegt to rezultātu, jā, un vismaz labāk nospēlēt, gan un kaut kā varbūt arī tālāk nospēlēt, bet nu, sanāca jau kā sanāca, es neko nevar izdarīt, tur tas rezultāts negāja, varbūt viņš atnāk pēc gada, kā mēs negribētu, tas nu, pavisams cits sporta veids, arī tādā līmenī pārkvalificētos un kaut kā saspēlētos vajadzīgs laiks. Bet galvenais tas iemesls, kāpēc negāja tālāk rezultāts. Izpalika rezultāts, nu jā, rezultāti, ko gribējām, ko iespējams jūs abi gribējāt kā sportisti. Abi gribējām, jā. Abi gribējāt uzreiz būt top līmenī, bet nesanāca un sapratāt. Nu nevis, mēs jau sapratām, ka, nu, ka tas prasīs kaut kādu laiku, jā, bija jautājums, cik laika paies, jā, un, bet nu kaut kā nesanāca, jā, un tad viss arī tā sakrit, ka kad mēs, man liekas, Savukrasta kokteili, mēs tur slikti nospēlējām un kaut kā pēc tā mēs tā izlēmām, nu labi, jāparunājās un kaut kā jāiet tālāk. Jo jā, un, jā, nu, jā, no, no, jā. Jā, jā, arī kaut kas, jā, tu pludmales volejbola braukā un neko neizcīni,
Tad tie tikai izdala. Tieši tā. Un uz to brīdi man zvana aģents arī un saka, nu jā, ir tāds piedāvājums. Un es saku, ok, labi, davai padomāsim. Tas bija tas Olimpiākus pēc tam. Jā, tas bija tas Olimpiākus. Bet tur bija Ants Medeņas kopā ar tajiem tajā gadā. Nebija tas? Nē. Olimpijā Ants spēlēja Irakli. Jā, viņš bija, jā. Un viņš bija pirms tam kaut kāds 3 gadus, 2 gadus. Pirms tam, jā, tas es sejo Ants. Labi, bet tur Raimonds viņa spēlē 90. Gados. Tā bija kaut kāda ietekme no viņa? Viņš tur kaut kādu vārdu aiz... Nu jā, viņam tā labi sakara ar to visu organizāciju. Nu, sakara viņam labi, bet es nezinu, cik liela bija viņa ietekme tieši, bet... Bet nebija tā, ka viņš man neko par to... Viņš man nestāstīja. Nebija tā, kad atbrauc zombi, un tur Raimonds sevi ilgi stāv, nezinu, izgriezt no liela kartona tāda, zinu. Nu, nē. Tā nav, bet viņu atcerās un pa viņu runā arī. Baigi labi. Tad latvieši ir atstājuši pozitīvu tādu tēlu, un cerams arī pēc tevī. Labi, tu pamēģināji aizbraukt uz turieni? Jā, labu sezonu nospēlē, neteikšu, ka tur pēc tām traumām, un pēc tā, ka tur 8 mēnešus zālē nespēlē, tur nevarētu teikt, ka es tur baigu kaut kādu sezonu nolaid, bet solīdi, labi. Bet tu biji pamatā? Jā, protams. Un labu sezonu nospēlēju, nu individuāli, jā, mēs tur beigās tur tos divus kausus paņēmām, tur arī tie kausi arī tie bija tādi interesanti, un tas līgas kausi tur no 5. Setā no 9-14 izlīdām 5. Setā uzvarējām. Nu jā, pēdējo bumbu es arī es iesvaru. Nu vot. Un uz rokām neesam. Nu nē, tā nebija, bet nu emociju ziņā, protams, tur Grieķijā ir top. Tur man tās kurina baigi tā publika. Jā, arī publika. Tu tur nevari man tās nosēdēt vispār mierīgi. Tur jau dzied viņi tur visi. Un tur tie fani visi no futbola iet. Nu jā, no, traks. Parasti tur tie visi lielākie klubi, tur Panathinaikos, Olimpiākos. Bet tur baigies derbijs, neir tāds savā starpā, tur derbijs. Tur tās monētas meta virsū, tur spļaujās un tā, un jā, viss kaut ko dar. Tas īstenībā normāls spiediens, tā aizbrauc, tās latviešu puises gribas uzspēlēt olēmās, tās sola pēc spēles, jā, tur monētas vēl tur uzspēlēt. Ir tā. Bet tā jau var daudz ko stāstīt, tur visādas interesantas lietas tur notiek. Jā. Bet kāpēc tev nepaliec? Tu tikai labi nospēli sezonu, izcīniet kausu, tu pēkšņi... Nu, Grieķijā ir tā, ka viņi, nu, ja tu... Beigās mēs nepaņēmām čempionātu, zaudējām pusfinālā. Un priekš viņam tas ir signāls, un ķipa visu, mēs visus nomainām. Kancelējām. Visus nomainām. Spēlētājs, treneris, visus. Jā, un tad viņi kā no tīras lapas vispār. Viss sastāvs mainās. Tur pāris kaut kāds grieķis viņi atstāja vietējies. Jā. Un tad maina pavisam visus. Bet es labi nospēlēju. Personīgi es normālu sezonu nolēdu. Un tāpēc tev uzreiz piedāvājums uz Franciju no Nicas, jā? Jā, bet Nicas bija tā, ka vairāk pēc tām traumām gribējās atgriezties Francijā. Un, kāpēc gribējās atgriezties? Ko tā, bija tik labi? Tā, lai pierādītu. Pierādītu, ka es neesmu tik izkrits. Trausls un ka man tur neplīst viss, ka neesmu traumatisks. Bet arī Francijas pats pa sevi, Francijas čempionāts, viņš ir interesants, viņš līmenis. Viņš ir interesants, viņš ir interesants tādā ziņā, ka visas komandas ir apmēram vienu līmeni. Tā ka tās spēles, tu vari iet spēlēt pret pēdējo vietu un tu vari mierīgi zaudēt. Ja tu neesi saņēmies, ja tu neesi nokoncentrējies un sagatavojies spēlēt, tad mierīgi, bet pret jebkuru komandu var zaudēt. Bet īstenībā arī Francijas čempionāts nav tās arī viens no tādiem stabilākajiem naudziņā. Jā. Es zinu, ka daudz spēlētāji tur, ka tur viss stabili, tur tā kā pulkstenis, viss tur nav jā, tā. Jā, ļoti stabili. Tie pašā Olimpiākus Grieķijā tur kā, tieksim, tu vispār līdz šim, kur tu esi spēlējis, naudas lietas, viņas ir man visur ir samaksāts. Ja visi zina, Johai, ja Geram domā, viņš jau jauns, vēl varbūt jāatgriežās, tad labāk izmaksāt. Nē, no tagad tev arī tā nedrīkst. Teiksim, tad kaut kā tagad, līgumus? Nē, tagad ir tā, ka FIBA... Jā, tagad tā, ka FIBA... Ja klubs spēlē kaut kāds Eirokausus, viņi vienkārši nedos ārzemniekiem spēlēt, ja nav samaksāts pie iepriekšo gadu. Teiksim, kā Denisam Petrovam bija Nižņi Novgorodā, ja, kad viņš aizgāja pirmo reizi, viņam nedeva spēlēt, jo pirms tam bijuši ārzemnieki, kuriem nav izmaksāts. Nu jā, kaut kāds bija tas stāsts, Benicēna. Jā, tā kā ir arī, nu, tādā ziņā, tā spēlē, tad varbūt vairāk pasargāt. Nu, jā, nu sociālajā ziņā, jā, tad viss tā apdrošināšana viss Francijā ir top līmenī un arī klubiem ir tā, ja viņi neizmaksā, tad maksā valsts. Un viņiem tur liela soda, ja viņi nemaksā. Tad tu pie
Un, jā, un viņam atņem punktus tur čempionātā. Vienā cilvēkā tas nav izdevīgi. Nav izdevīgi, jā, nemaksā. Un tad viņam arī ar to ir saistīts, ka varbūt tie līgumi nav Itālijas vai Krievijas līmenī, jā. Bet viņam tas budžets jau vajadzīgs, nu, tā saskaitīt to budžetu, sarēķināt to budžetu vajag jau kaut kur janvārī, februārī, nu, jau zinu, uz nākamo gadu. Un tad viņi arī paraksta to spēlētājs agrāk nekā, nu, nekā citos klubos. PSG vispār to pašu pieminot Kristupam rokas bumbas, ja, tur divas sezonas iepriekš jau parakstē viņi ir, nu, līguma principā, viņš spēlē Skopjē, man tā liekas, ja, Moldovā. Bet tu pēc Nicas tiec uz tūrus, kāpēc nomainīja klubus? Tas bija vēl labāks, jā, vēl kā, bagātāks. Nu jā, tur ir tāds titulētākais klubs Francijā, līmeņa ziņā, tur organizācijas ziņā arī tur top Eiropas klubs un jā, labākais klubs Francijā, ja to piedāvā un ļoti. Tu arī divkārtējais Francijas čempions, tad izņemot šo pēdējo gadu, jā. Kurš nu arī varētu būt. Bet arī teorētiski varētu būt, un tu sev lapiņā gan jau ierakstīji vai diplomu jūs tur izrakstījāt. Nē, nu vadība izrakstīja diplomu. Nu pēc regulārās sezonas mēs jau bijām pirmie, tā kā viss kārtībā. Zin kā jaunieši daudz skatās, kas domā izvēlēties pludmales volejbolu vai klasiku. Priekš tevī, ja salīdzinu šos divus, viņi var teikt divi sporta veidi. Nu, savādāk sporta veidi, jā. Ja tu agresi iesācis, tur, nu, bet tāpat, ja tu gribi kaut ko sasniegt, vienā vai otrā ir vajag specializēties. Vajag iet uz vienu vai uz otru kaut kādā brīdī, nezinu, tur kaut kādā. Pāriet vajadzēs. Jā, pāriet. Nu, es vienkārši nezinu, man bija tā, ka es spēlēju to bīču, bet es nekad nejūtu, ka es tur super kaut kāds talentīgs. Un tur man ļoti daudz bija jāstrādā, lai kaut ko vismaz parādītu, un arī Latvijas līmenī. Nā, jā, sāk, un, un zālē kaut kā vieglāk tas viss gāja. Vienkārši tu saproti, ka tu esi talentīgāks zālē, un tad tu arī vari ielikt. Lielāks rezultāts tev būs. Un tu vari ielikt tādu pašu darbu tikai zālē, un tad, nu, objektīvi arī tu, nu, tu vari sasniegt arī augstāku rezultātu. Un jā, un vairāk, nu, man tas zāles volejbols no sākuma tā vairāk bija. Tā. Bet īstenībā man tāds tas vismaz man personīgi un arī virbuts jauniešiem iesākot to volejbolu sāstīt. Man liekas, ka mēs pa maz runājam, varbūt nevis pa maz, nu, tā naudas lietas arī nekad baigi netiek tur baigi nevienā sporta veidā, bet paskatoties, kā dzīvo citi sporta veidi, man tāda, zin, tāda balta skaudība. Bet viņi runā, viņi tur brauc ar labām mašīnām, tur mājas. Klasiskajā volejbola jaunieci, kurš grib sākt spēlēt klasisko volejbolu, ir iespēja nopelnīt tik, nu, lai tev pietiek, nezinu, nopirkt māju, mašīnu, tur nezinu, kaut kādam. Ir iespēja. Tā, kad redziet jaunieši, ja, spēlēt klasisko volejbolu un var nopelnīt sevi dzīvošanu ar savu, ar to sportu. Nav tā, ka volejbols tagad ir mazāk runā, viņš domā, ka tur neko nevar nopelnīt, tad es neiešu. Nē, ir iespējams galvenais, kāda tev mērķi un uz kādu līmeni tu tiecies. Un uz ko tu skaties, kāda tev ir mērķi, galvenais uzstādīt savu tos mērķus. Un, jā, vai naudu pelnīt, vai labi spēlēt individuālas balvas, vai kā? Nē, nu, tas jau, nē, nu, daudzām lietām jāsakrīt kopā, un tad no Latvijas kaut kur tikt ir grūtāk nekā tie pašiem krieviem vai itāļiem vai poļiem. Tur jau tur tās sistēmas un viss no bērnības viss ir pakārtots tā un treneru ziņā un viss tā, lai tu sasniegtu to augstāko rezultātu. Tā kā Latvijā tas ir grūtāk, bet arī ir iespējams. Bet stiprākie, teiksim, līgas, nu, parasti runā Itālija, Krievija, tu tur sevi neredzi? Man liekas, es bija, vēl tev gribētu. Bijuši piedāvājumi, jā. Arī uz Turciju braukt, gan uz Poliju. Un Itālija arī bija, tagad runājām pa Itāliju un tā, bet tur arī negribas braukt uz kaut kādu trešo, nu, nezinu, braukt uz, nezinu, 8. 9. klubu pro tajā A1 vai pluslīgā vai kaut kur, jo arī pirmkārt algas ziņā un otrkārt arī, jā, vai tev samaksās vai nesamaksās, tur arī, teiksim, Krievijā varbūt maksā. Bet tur arī tur tā, nu, tur ir diezgan grūti spēlēt, tur arī jāizvēlās. Tā krievu specifika un mentalitāte. Nu, viņi daudz, viņi daudz ceļo, viņam tās slodzes ir savādākas, jā, un tad arī
kaut kā ir jādomā līdzi, kur tu spēlēsi, ja tu gribi ilgi spēlēt. Nu, man vienmēr bijis tāda ideja, nu, ja es varu spēlēt ilgi, es spēlēšu ilgi, es izvēlēšos tādas variantas, kur man... Kur saulīt silda kauliem vienmēr nu, nē, pošāk. Nē, nav tā, ka vienmēr nu, kaut kāds challenge jābūt, ka tev vajadzīgs kaut kāds rezultāts, uz ko iet, kaut kādu mērķi, jā, un tad... Bet man tāda ideja, ka es gribētu pēc iespējas ilgāk spēlēt augstākā līmenī un tā, ka izšaut un viss. Tu esi domājis, ko darītu pēc volejbolista karjeras vispār? Tev ir kaut kāds hobijs aizraušana? Ko tu labprāt dari? Ir hobiji, vairāk hobiju, bet pagaidām viss tāda hobija līmenī. Bet kāda? Nu, man patīk 3D dizains, visādi šādas lietas, kaut ko zīmē datoru. Uz datoru tagad? Jā, visādi šādas lietas. Jā, interesanti. Es tā mazliet tur. Tu esi tā kā radošais, tu tā kā mākslinieks? Vairāk? Nu jā, vairāk uz to radošo pusi, bet arī kaut ko, tur arī jāzina. Jā, tīs, tu tā kā domā arī mācīties par to tā kā šaurāk iet tajā specialitātē? Vai nu, tu esi pagaidām tikai kā pagaidām, hobijs? Nē, pagaidām vienkārši tādā hobija līmenī viss. Jā, tad arī. Jā, nu tā. Bet sportot, nu jā, kaut kādas paralēli jau visu laiku. Nu, tur jau var apvienot. Tagad, teiksim, ja tu māki ar 3D kaut ko darīt, tad tu vari gan tagad tie 3D tehnoloģijas ar printeriem jāparādās, visādas lietas. Tur viss kaut ko var darīt, teiksim, tās iespējas ir, nu, iespējas ir neierobežotas nu, šodien. Tā jau tādā ziņā tas ir forši. Kad ārpus volejbola arī kaut kas ir, kas aizrauj. Tas jā. Ir labi, bet pieskaroties varbūt nedaudz arī, tu esi atnācis arī Latvijas formā, Latvijas kreklā. Starp citu, mums ir īstenībā arī jautājums, konkurss no tiem jā. Arī jā. Izlases kontekstā. Jā, izspēlēsim, izlozēsim jā, kreklu. Jā, Hermana Eglaskalna kreklu jā, no tūras pēdējās sezonas. Jā, no pēdējās sezonas Čempionu līgas krekls un arī čempionāta krekls. Jautājums sekojoši. Kāds bija gads, kad esmu debitējis Latvijas izlasē? Izlases formā tas mērķis, tā saiešana kopā tagad spēlēsiet no augusta līdz septembrim, pretinieki zināmi. Kā tev visu paiet tas gatavošanās tagad ar izlasi tepat Latvijā? Nu, bija pārbaudes spēles Rigoņos, tad citi. Jā, bija. Tu tā jā, bija, jo tas bija, nu labi, nevar jau viņus baigi uztvert. Nē, nu nevar, nopiet, bet tas tā tāda iespēlēšanās bija. Jā, vairāk, jā. Bet, nu, jā, teiksim, fiziski, jā, tagad esam tādā mazliet bedre. Mm. Tā kā, jā, tur kaut ko riktīgi gaidīt, tur kaut ko baigi gaidīt no tām spēlēm arī nevajadzēja, bet, nu jā, sanāca tā, ka zaudējām, pēdējo spēli it kā 3-2 nospēlējām. Pirmo spēli 3-1 zaudējām, bet arī it kā jau labi spēlējām, nekas tur, nekas, nu, nekāda vaina nebija. Vairāk nu, jāpiestrādā uz uzņemšanu, servi. Tas ir tāda volejbola klasika. Šobrīd. Kas ir šobrīd, jā, kur visi nu, dominē. Visur, nu visur pasaulē tagad tā, ja tu māks spēlēt. Izredz tikt uz Eiropas čempi. Ir. Protams. Ir. Grupa Spānija, Moldova, Kipra ir, man tās, pietiekami. Nē, nu arī nenovērtēt nedrīkst, bet es domāju, ka jā, tie Spāņi jau būs favorīti, kā nekā. Bet es domāju, tie ir reāli. Visi tas, nu, reāli sasniegt to. Reāli, ja labi viss sakrīt, ja viss ir veseli, nu, tas laikam nosniegt, viss, ja viss ir jā, viss veseli, un tad arī, ja mēs ieiesim labākā fiziskajā formā uz to spēļu laiku, jā, un tad jau būs ideāli. Cik daudz tev parasti ir tā, ka sportis braukā ārpus, tur viss ģimene. Nu, tev taču viņi upurē, visdrīzāk ģimene upurē, sieva upurē, bērni, viss. Braukāšana labprāt ceļo ar tevi atbalsta tev visu volejbolu vai saka, Geri, nu, beidzam, Herman, jau visi ir apnikuši tā braukāšana, davai pērkam jaudīgāku datoru, sākam zīmēt ar pārējais. Nu, nē, pagaidām nav tā, ka kaut ko labprāt brauc, kaut ko, labprāt. Nē, labprāt, jā, mierīgi brauc līdzi. Un, mēs jau mēģinājām gan tā. Mēs jau mēģinājām sievu vienu gadu, kad es aizbraucu uz Grieķiju, tad viņi strādāja šeit Rīgā, bet kaut kā... Tas attālums, jā? Jā, attālums, visas lietas kaut kā negāja kopā, un tad mēs jau esam sen precējušies un tā, un izdomājām, ka nē, nu, ja ģimene, tad jau ģimene, tagad varbūt kaut kur sievu upurēs, jā, un vairāk, un tad vairāk, kad es beigšu to karjeru, tur redzēs, kā būs, tad vairāk varbūt es, nu...
Pagaidām nē, ir prieks un ir forši aizbraukt uz citām valstīm, izbaudīt citu kultūru, kaut ko. Pēc tam varbūt kaut kāds, varbūt sākt kaut kādu savu biznesu vai kaut ko. Un lai parādās arī kaut kādas saiknes ar kaut kādiem cilvēkiem, jā. Pabūt un, vairākās piespējas valstīs. Jā, kaut kādas idejas variant. Dabūt jā, no turienes un varbūt arī to mentalitāti kaut kā izjust jā, savādāk. Tu esi arī tētis. Tu redzi tev puiku, tu redzi viņu arī kā sportu? Nu vispār, tu gribi, lai bērns sporto vai viņš būtu arī sportists. Profesionāls sports, tu esi izgājis cauri tam, kad profesionāls sports, tu zini, ka tas ir tas, tā ir tur veselība, tur nu, daudz lietas jādara, lai sasniegtu rezultātu, vai tu novēli vispār saviem... Nē, nu, es neteikšu tā, ka es nespiedīšu, es viņu nepiespiedīšu, lai viņš iet un tur un sporto un tā, ja viņš gribēs, tad viņš kaut ko nodarbos. Bet interesi ir par sportu kā tā? Nu, viņam bums, tikai viens gads, tikai pusotras gads. Tad vēl pārāk, nu, zin kā, tomēr bumbu rokās. Nē, nu, bumbu viņam patīk, jā, kad reiz viņam dod tā bumbu. Tas nezin kā, kas vispār ripināt, tad tur liekas. Nē, bumbu dod, tad viņš jā, smējās. Tā. Jā, viņam patīk. Labākais, ko tu esi aizgūst līdz šim no katras valsts, ir kaut kas tev tāds? Nezinu, tur kaut kāds, tur, nezinu, rīta, kafija, tur, nezinu, kruasāniņam obligāti atbrauc no Francijas tagad. Ja mums tagad jāatrod Rīgā, kur vislabākie kruasāni, ja? Un tad brauc speciāli uz Rīgā, tā trīt. Rīgā nemaz tik daudz nav to vietu, zīsnībā, kur tādi īsti kruasāni. Kur varētu dabūt to, pie kā tu esi kaut kas, pieredzi? Kaut kas līdzīgs Francijas kruasāniem, varbūt es teiktu, Sky and More. Tur var dabūt kaut ko līdzīgi. Bet tu esi tā, kaut ko no citās katras... Citās vietās tas vairāk kā bulciņas. Jā, bulciņas, kā šeit no tev ar izskatu krosā. Bet tu esi kaut ko paņēmis, nu, teiksim, kaut ko aizgūs no katras valsts jau šobrīd? Nu, kaut ko jau, jā. Teiksim, pie Francijā, kad tu aizēji kaut kādā veikalā, vai, nu, cilvēki ir priecīgāki, un tev sveicinās visu laiku, jā, un tad tu saki čau un tā. Tā kā interesējas vairāk par... Nu jā, nu mums jau vairākoties cilvēki domā par to, kā izdzīvot. Nu jā. Tur cilvēki dzīvo. Tur balda, jā, tur vienkārši balda. Tur cilvēki dzīvo. Šeit pie mums vairāk domā par to, kā nopelnīt, kā izdzīvot un tā. Un tas jūtās, man tā jā. Liekas, jā, tajā virmo gaisā, tas, nu jā, tas priedzīt. Nu jā, nu tāda dzīves priecīgāk mazliet cilvēki. Tā kopumā, jā, es neteiktu, ka Latvijā arī viss mainās un tā, ar tādu globalizāciju un to, kā pasaule mainās. Arī Latvijā jau paliek daudz labāk. Mm-hmm. Bet tu labprāt atgrieztos Latvijā, tu zini, ka tu baigi ceļot tur. Tu saki, ej, nē, zini, klausies, mēs vai paliekam Francijā atpakaļ. Vai baigšu volejbolu spēlēt, braucam Francijā. Man kultūra patīk, man patīk vieta, nezinu. Tu... Viss, nē, man viss patīk ārzemēs, nu, Francijā tīpaši jau vairāk spēlēts tur. Bet kaut kā vienmēr gribas atgriezties. Tu negribētu braukt projām dzīvot? Nē, ja ir iespējas, ja būs iespējas palikt Latvijā un spēlēt Latvijā, nu kā spēlēt, varbūt pabeigt karjeru vai kaut kā, un tad dzīvot Latvijā, strādāt šeit, es labprāt dzīvot Latvijā. Ja būs kaut kādi labāki varianti kaut kur ārzemēs, varbūt ārzemēs. Bet es vairāk redzu uz pēc karjeras, jā, kad atgriezīsimies. Jā, es biju piefiksējis, tev brālis spēlē vienbrīd volejbolu. Ko viņš dara tagad? Mācās ķīmijas fakultāte. Bet Latvijā šeit Latvijā. Viņš atgriezies, jā? Viņš vien brīd bija aizbraucis ar tiem uz Francijas. Jā, tā kā mēģināt... Jā, es mēģināju viņu arī tur ielikt turs volejbola sistēmā, bet viņš pamēģināja tur vienu gadu, kaut kā tas arī progress neaizgāja tik ātri, kā gribētos. Jā, un tad izlēmām, ka nē, nu, kamēr viņš sasniegs kaut kādu rezultātu, viņam būs jau cik 26, 27 gadi. Un cik tur tu līdz tās karjeras beigām, tur kaut kādi 3, 4, 5 gadi, nu ko tur nopelnīs, jā, tas volejbola mūši nav tik ilgs, jā. Sportistiem, lai varētu sapelnīt. Tad, nu labi, tad tu, teiksim, tiem, ko tu varētu gribēt novēlēt tagad jauniešiem, kas varbūt skatās raidījumu, viņi domā, nu mums tagad ir tāds skaļākais uzvārds, viens no skaļākajiem uzvārdiem tādiem, startautiskajiem ir Hermanis Eglis, nu tas visi jau, visādiem raidījumiem tev viss. Ko tu novēlēt, varbūt, nu, tiksim, jauniešiem, kas skatās raidījumu, kas gribētu sākt, varbūt, vai jau iesākušu volejbolu? Kas ir jāizdara, lai sasniegtu vismaz to, ko es sasniegtu tu? Labs jautājums. Es droši vien ticēt sev, saviem spēkiem, un, jā, un... Daudz trenēties? Nu jā, trenēties, tas ir... Tā ir klasika, bet sapņot.
neaizmirst, ka vajag sapņot un ka tie sapņi arī piepildās, ka tu kaut un, mērķi, nu, jā, tā ir. Tie mērķi un sapņi, jā, vienkārši, nu, jāredz sevi kaut kur un uz to jāiet. Uz to mērķi. Jā. Kā savu brīdi iesāki tu, ja sāk spēlēt, tad jau nu, jā, solis pa solim ieraugas. Bija tādi maziņi mērķiši, uz kuriem iet. Jā, vienmēr gribējās. Bet sākumā varbūt nedaudz mazāk, nevis uzreiz tāds globāls. Un tad baigi pārdzīvos, ka nesanāk uzreiz man kļūt olimpisko čempionu. Nē, nē. Nu tā, ka jābūt kaut kādiem soļiem, protams, kaut kāds lielāks mērķis. Un tad uz to ej, bet tad arī mazāk mērķiši. Mazāk sapņi, jā, uz ko tiekties. Man bija tā, ka pirmais man bija tā, ka es gribu spēlēt virslīgā kaut kur, Latvijā. Jā. Tad paspēlēt Revers ļoti vienā komandā. Tas bija mazais vērtīts. Nē, nu tad uz ārzemēm aizbraukt nospēlēt. Tur, tas ir laikam visiem tāds. Jā, un tad jā, viss arī sakrit. Un veiksmi. Veiksmi, jā. Veiksmi pareizie cilvēki apkārt. Un to es arī novēlu, jā, droši vien, ka lai apkārt būtu pareizie cilvēki, kuri varētu, nu, kā tevi ielikt pareizajā virzienā. Nu jā, tev redzi, ir paveicies tev viss. Latvijas volejbolam arī, tev, nu, tagad tā Latvijas izlases visas, tie kvalifikācijas, tu, zikā, nu, laikam, ko novēlēt īsti Latvijas volejbolam, tur ir kaut kāds mērķis varētu būt, tas pirmais Eiropas čempionāts. Es gribētu, lai protams, jūs tiktu Latvijas izlases un Eiropas čempions, super būtu. Nē, savādāk jau nav ko tur spēlēt izlasē, ja nav nekāda mērķa. Nē, nu ir mērķis, jā, tikt, protams, uz to arī jā. Bet tu vienmēr labprāt esi Latvijas izlases patriotu spēlētājs? Nu, kad ir iespējas spēlēt, jā, man ir kaut kādas traumas, kā pirms tam bijušas tādas nu, sīkumi visā tur ar ceļgali, jā, man tur menisks bija ieplīsis. Tad ar plecu man arī bijušas problēmas ar muguru mazliet. Tad vienu gadu es arī pateicu nē, jo tikko bija piedzimis mazais Francijā. Un mēs esam jau tur vien paši. Sezona beigusies, mums vajag pārvākties uz citu dzīvokli. Pa diviem gadiem tur sakrātas mantas un tā. Un it kā varēja aizlidot, nospēlēt tur vienu, divas spēles, atgriezties un kaut ko. Bet arī nu kāda jēga nav. Tieši tad arī pateicu nē. Un tad arī tāds Kristaps Platačs, tur viņam sanāca uzspēlēt, jā, tad viņš arī parādījās kaut kādā izlases virknējumā. Un tad arī tas sakritība tāda, jā, iespēja. Jā, citam iespēja un tagad redz, viņš arī kaut ko arī spēlē, mums trenējās. Un arī uz ārzemē viņš tika. Jā, un arī viens no izlases tādiem kandidātiem, labiem spēlētājiem. Tu pieminēji, ka dēls to piedzima Francijā, tas bija tāds, negribējās uz dzimteni braukt? Vai, tu, nē, tur jau vai mēs... tā bija kaut kāda doma? Nav tā, ka tur kaut kādas ir pilsonības uzreiz automātiski iespēja? Nē, nedod pilsonību. Tu vajag 6 gadus vismaz nodzīvot līdz 18 gadiem Francijā, un tad tu var dabūt to. Bet mums jau arī, mēs, kamēr dzīvojam Francijā, mums jau piedāvāja, varēja jau pašiem dabūt to pilsonību. Ar Eiropas Savienības pasi, teiksim, kā mums Latvijā to Francijas pasi, nu, dabūt dubulu pilsonību būtu diezgan viegli. Vienkārši tur jādabūt kaut kādi trīs vai četri kaut kādi dokumenti un pierādījumi, no, nu, ka tu visās valstīs, kuras strādājis, ka tu nebija... Nē, tur ir oficiāli. Nebija, jā, ka tu strādāji un no nodokļu viss tev tur... Tu arī sanāk Francijā pensiju uzkrājis. Nu, jā, droši vien. Nē, nevis droši vien, bet jā. Evans dzīvos Latvijā un saņems Francijas pensiju. Kāpēc nē? Nu, nezinu. Sūtīs krosēms no Francijas. Nu, nezinu, cik tur pat uzkrājies, redzēs. Cik daudz, jā, bet... Nu, labi, tev tad sezonu parakstīt uz gadu, jā? Jā. Uz vienu sezonu. Jā, jā. Un tad ar perspektīvu nav kaut kāds nav 1+1 vai vienkārši 1. Tur jau parasti baigi modertēt 1+1 un tad skatās tur pirmo gadu vai, nu, zinot, jau tev pieredze bijis. Nu, tā, ka Grieķijā ir tā, ka tu labāk uz vienu gadu pat arī pašam, jā. Labāk uz vienu gadu parakstīt, jo ja tu, ja mēs neuzvarēsim čempionātā, būs tā. Tāpat viss mainīs. Bet tev sezona sāksies diezgan vēl. Tev tā arī izlasēt būs pat septembrī. Un tu pat taisnu var teikt, lec iekšā jau tādā... Tas jau arī plus vienā ziņā. Nu, tas, ka tu notrenējies ar izlases, labā formā, tu atbrauc tur. Tik sagatavošanas posms, tu būs iziets jau principā jā. Latvijas izlases. Un tad tur tu jau esi, nu kā, gatavs. Tas ir tāds liels plus. Tad, pagājušajā gadā bija tā, ka es atbraucu 2-3 mēnešus, neko neesmu darījis.
Un, nu kā neko volejbola ziņā tur bija neko. Tā bija grūtāk iesākt un, un tad to, tā sezona tā lēnāk aizgāja. Bet tagad, tagad labi, ka kaut kas ar to koronavīrusu, jā, visām šām lietām. Jāizmanto katrā iespējā, ir jāizmanto katru iespēju. Nu, ir katrā sliktā kaut kas jāatrod priekš sevi pozitīvs. Jā, tu varēji atbūtināt ķermeni. Varēja sakārtot galvu, tu nezinu, sakārtot citas lietas. Un tad, jā, vispār jūnijā esmu sākuši ar izlesi, un tad tas ir tāds, nu, tas ir tā ļoti pozitīvi, ka bija, ka tagad visu vasaru mēs esam strādājuši un, un esam formā, un tas, jā. Kaut kādi pirmsspēles rituāli tev ir? Nezinu, pareizi sašņurēt botu, tu nezinu, parasti balta, sarkana zeķi, tur nezinu. Nu, nē, es tādām lietām. Tādām nepievērsies? Tik maitīgs tu neesi? Nē, pareizi nē. Usturs? Nu jā, nekad, nu kā, nu ka komanda mēs. Tagad tikai... komanda paēdam, jā, paēdam, nezinu, brokastis vai kaut ko tur tā. Un tā. Jā. Ko tu sev, mēs jau tā kā varbūt vairāk var izgulēties. Labi, jāizguļās. Tas ir galvenais, jā. Viens no galvenais. Siesta, jā, pēcpusdienu. Tu mīli pagulēt pusdienā, pēcpusdienā? Jā, pēcpusdienā, protams, pēc, treni, pēc pirmā treniņa. Kad jā, cik labi būtu, ja es tā varētu pastrādāt un hop pagulēt, tagad aizbraušu mājas bišķi pagulēt. Nu tagad tā mazvaigu mazliet grūtai. Bet, jā, nu tā varētu būt. Ko tu novēli sev šeit sezonai vispār? Šai sezonai varbūt sev kā, kā spēlētājiem vēl, nu ko tu gribētu vēl sev novēlēt? Nu, palikt veselam, tas jau primārais. Ja esmu vesels, tad jau viss ok. Visam, radīt stabilu sniegumu, ko es varu, un nezinu. Un tad, jā, un arī izlases tik tālāk tas būtu, uz Eiropas čempionātu. Tas ir tā tagad uz tām divām, trim nedēļām. Tu jūti, ka tu uz tiem izlases skatās kā uz līderi, kā tas, kurš vēlkais, vai nezinu, tas, kurš pirmais, kur, iespējams, ka tu kādreiz nāci vai uz klubu vai kur, tu skaties, o, pieaugušie profesionāļi, o, vajadzētu darīt šitā. Tu jūti, ka uz tevīm ir jaunie puiši, tā kā, ka tev ir kaut kāda atbildība lielāka? Nu, nezinu, grūti spriest. Tā jau viss ir pieauguši, un tas, kurš kaut ko grib, nezinu kā, ja ir mācekas, tad jau kaut, tu nekad neatsiek, skolotājs parādīsies kaut kur. Bet nē, nu nav tā, ka ja man kāds kaut ko prasīs, es izpalīdzēšu, jā. Vienmēr, bet, es atsaucīgs arī. Bet tā es vairāk mēģinu ar savu piemēru, es varu kaut ko savu piemēru parādīt ar savu spēli. Un jā, tad tas man tā vairāk. Varbūt jā, mēs tev raidījumam ejam uz beigām. Ko tu kaut ko mainīt sev vispār? Tu esi sasniedzis kaut rezultātu, tu pagaidām, es jau gribētu teikt pagaidām, jo es ceru, ka vēl rezultāti būs. Tu kaut ko mainīt savā sportas karjerā vai, nezinu, savā dzīvē? Nē. Kaut ko kā sportas liekas, vai tas būtu darīt tajā gadā, vajadzēja varbūt nedaudz savādāk vai vajadzēja? Nē, pagaidām viss ir sakrits tā. Ļoti labi. Visā, viss, kas ir bijis ar tevi, tu uzskati, ka viss bija pareizi un viss, nē, viss zināmajā bija... brīdī, tas viss bija nu, pareizi, vajadzīgs. Nu, pareizi, nepareizi, tas ir apspriežams, tas tā subjektīvi, bet es esmu viss apmierināts. Tā kā. Neko nenožēlot. Tas ir galvenais. Nu, ko mēs jums teiksim, jums teiksim paldies, ka jūs skatieties. Paldies. Savukārt, Hermanam teiksim paldies par raidījumu un nu, veiks. Paldies. Veiksmi sasniegt rezultātus. Paldies. Tā kā visiem līdz nākamajai reizei. Laimīgi.